Ikdienā mēs bieži sastopamies ar situācijām, kurās ir gan veselie, gan to daļas. Piemēram, ja iztērēji 2 eiro un vēl 50 centus, tas kopā ir 2 veseli un 1 puse. Šādu skaitli sauc par jauktu skaitli, jo tas apvieno veselo skaitli un daļu. Tātad 2,5 eiro ir jaukts skaitlis, kas sastāv no vesela skaitļa un daļas, bet ja mēs to pierakstītu kā 5 eiro puses, tā būtu neīstā daļa, jo neīsta daļa ir daļa, kuras skaitītājs ir lielāks nekā saucējs. Lai pārvērstu neīstu daļu par jauktu skaitli, izdala skaitītāju ar saucēju. Veselā daļa ir dalījuma rezultāts, bet atlikums kļūst par daļas skaitītāju. Savukārt, lai jauktu skaitli pārvērstu par neīstu daļu, dažos aprēķinos tas ir nepieciešams, reizina veselo skaitli ar saucēju un pieskaita skaitītāju. Tālāk patstāvīgi analizē konkrētus piemērus, lai šo pāreju labāk pielietotu praksē. Neīsta daļa un jaukts skaitlis attēlo vienu un to pašu vērtību, tikai dažādā pierakstā. Neīsta daļa parāda, cik daļu ir kopā, bet jaukts skaitlis šo daudzumu sadala, veselos un atlikušās daļas. Šī prasme ir svarīga, lai vēlāk veiksmīgi veiktu darbības ar daļām un jauktiem skaitļiem.